Re, viss ēters ir te! Bet izjuma, kuru Ukrainas armija no okupācijas atbrīvoja septembrī, cenšas atgūties no notikušā. Brīvprātīgie kopā ar Ruseles M filmēšanas grupu devās uz izjumu, lai izpostītajai pilsētas slimnīcai nogādātu ātrās palīdzības auto. Slimnīcā strādā ārsts traumatologs Jurijs Kuzņecovs. Izrādās, ka viņa ģimene atrodas Rīgā. Turpina Iļa Kozins. Tā izskatās vienīgā izjumas slimnīca Ruseles M operātora acīm. Vairākus mēnešus pilsēta bija Krievijas armijas okupēta. Pilsētas centrs ir drupās. Krievijas uzbrukumos cietusi arī slimnīca. Šī ir anestezioloģijas reanimācijas nodaļa, bet šeit bija traumatoloģijas operācija telpa. Tur vēl aizvien stāv konteineri, aprīkojums. Cenšamies tur neiet, jo pastāv risks, ka griesti varētu nobrukt. Ārsts Jurijs Kuzņecovs palika slimnīcā un uzņēma pacientus visu okupācijas laiku. Pilsētu atbrīvoja tikai septembrī. Pavasarī gan medicīnas personāls, gan pacienti slēpās slimnīcas pagrabā. Mediķi turpat operēja. Jau pēc intervijas Jurijs pastāstīja, ka Rīgā atrodas viņa sieva un dēls. Dēls nodarbojas ar boksu un jau paspējas izcīnīt otro vietu atklātajā Latvijas čempionātā. Varēja kļūt arī par čempionu, taču neilgi pirms fināla no sacensībām izstājās hematomas dēļ. To pastāstīja jau Jurija dēls Nazars Kuzņecovs. Kara pirmos mēnešus viņš pavadīja kopā ar tēvu slimnīcas pagrabā. Es jums godīgi pateikšu, tur bija ļoti augsti. Marta sākumā bija stipras sals, gulējām jakās, ietinušies sagās, apkurs nebija. Kuzņecova māja izjumā ir iznīcināta. Viņiem nav kur atgriezties. Nazars ar māti aicināja Juriju braukt uz Latviju, taču ārsts atteicās. Slimnīcā Jurijs esot no paša sākuma un nevarot to pamest. Ik pa laikam dēls ar tēvu sazinās internetā. Ruseles M filmēšanas grupa solīja nodot sveicienu un solījumi jāpilda. Un tagad pasveiciniet savus tuviniekus. Marina Grigorievna, tā ir mana sieva, Nazara Jurjevič. Sveicu jūs, turieties, viss būs labi. Liels jums paldies! Iļija Kozins, Sergejs Gerasimovs, Aleksejs Dundiņi, Kitāļa, Ksejevs, Ivo Veiss, Latvijas televīzija, RusLSM.